Re, viss ēters ir te! Interesanti, ja vīrietis prastu runāt, par ko viņš sāktu stāstīt, ko un kā atklāt un vai sievietes gribētu to dzirdēt. Izdevniecībā Latvijas mēdī iznācis žurnālista un rakstnieka Oskara Vizbuļa romāns stāstos Sievietēm par vīriešiem un vīriešiem par sievietēm. Es kādus gadus pieci strādāju žurnālā klubs, ko nosacīt savs par vīriešu žurnālu, lai gan auditorija ir puses vismaz sievietes, kuras ļoti interesē, ko tad vīrieši domā. Un tad, kad sievietes tā iesaistās vaļsardīgās sarunās ar vīriešiem, viņi saka, mēs taču nezinām, ko jūs domājat, jūs visu laiku klusējat. Ko vīrietis domā, kā sievietes to uztver un vai tas viņām patīk. Un tad beigās izrādās, ka viņas negrib dzirdēt to, ko mēs domājam. Īstenībā man liekas, ka autors netik daudz spēlējas ar stereotipiem, kā viņš ļauj to stereotipus lasītājam pašam sevī uzjundīt un atklāt. Un tas ir, tā ir iespējams tā interesantākā lieta, ko šī grāmata ar cilvēku izdara. Jo tur nav nekā tāda, kā mēs vīrieši esam tādi, un jūs sievietes esat šitādas. Oskars Vizbuls ir 20 gadus nostrādājis žurnālistikā, tāpēc uzskata, ka vajag rakstīt konkrēti un neizskaistinot. Lūk daži no apakšvirsrakstiem. Visskaistākā sieviete tramvajā, pirmā mīlestība, bailes, mans netīrais noslēpums, vecuma smaka vai nemīlēt sevi. Tur tas atslēgas vārds ir tāds, tagad vīrietis izstāsta sievietei burtiski daļu no savas dzīves. Un viņi saka, zini, nu, es tomēr ar tevi nevaru tā kā vairāk kontaktēties, jo tas, ko tu izstāstīji, liek saprast, kāda miskasta ir viņā pašā. Un ka principā tas stereotips, kad nu, vīrieši, kā saka, ir cūkas, bet sievietes skaistas, viņš savā ziņā ir tāds baigi ērts aizbildinājums, bet nu, cilvēku daba tomēr visiem ir vienāda. Tur, kur ir prets, tad nu, tur var dzimt mīlestība, teiksim tā. Un par to šajā grāmatā ir, manuprāt, pietiekami daudz rakstīts. Gan skarbi, gan ironiski, gan erotiski. Nu, es neesmu centies neko izskaisināt. Grāmatā, ja vīrietis prastu runāt, ielūkojās Anete Lesīte un Mārtiņš Avots no Latvijas televīzijas.